Pēc diviem pasaules kariem nepilna gadsimta laikā daudzi meklēja līdzekļus, lai nekad vairs nepieļautu šādu postošu nelaimi. Francijas ierēģi Žana Monē ideja, kur turpināja attīstīt toreizējais Francijas ārlietu ministrs Roberts Šumans, bija apvienot divas rūpniecības nozares, kuras uzskatīja par kardzinēju spēkiem – ogļu un tērauda nozari. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. 1951. Gadā sešas valstis – Francija, Vācija, Beļģija, Itālija, Luksemburga un Nīderlanda – parakstīja Parīzes līgumu, izveidojot Eiropas ogļu un tērauda kopienu, kuru vadīja pirmā starpvalstu iestāde – augstā iestāde. Eiropas valstu vadītāji gribēja šo procesu turpināt, tāpēc 1957. Gada 25. Martā tika parakstīti Romas līgumi, ar ko izveidoja Eiropas ekonomikas kopienu un Eiropas atomenerģijas kopienu. Gadā Luksemburgas premjerministrs Pierres Werners ierosināja ieviest vienotu valūtu. Werner ziņojums, ko publicēja 1970. Gadā, aicināja pakāpeniski 10 gados izveidot monetāro savienību. Taču pēc gada ASV devalvēja dolāru. Sākās naftas krīze un Werner plāns nogūla rakstāmgalda atvilknē. Tādēļ monetārās savienības vietā dažas Eiropas valstis ievies tā dēvēto valūtas čūsku, kas noteica valūtas maiņas kursu svārstību robežas gan attiecībā pret vairākām Eiropas valūtām, gan pret ASV dolāru. 7 pastāvēšanas gados no 1972. Gada čūska piedzīvoja daudzas valūtas kursu precizējumus, un daudzas valstis tai pievienojās, izstājās un pievienojās no jauna. Pēc 1979. Gadā tika atjaunota centiena izveidot ekonomikas un monetāro savienību. Radās Eiropas monetārā sistēma un tika izveidota Eiropas valūtas vienība ECIS. Tomēr ECIS bija tikai virtuāla valūta, nekas vairāk kā norēķina vienība. Eiropas monetārās sistēmas dalību valstis vienojās noturēt savu valūtu kursu svārstības 2,25% robežās ap centrālo atsaucas kursu. Tas bija valūtas kursu mehānismu sākums. Nevienmēr dalību valstu valdībām to bija viegli īstenot. Laikā no 1979. Gada līdz 1987. Gadam valūtas kursu koreģēja 37 reizes. 1986. Gadā dalību valstis parakstīja vienoto Eiropas aktu, kas iezīmēja pirmos būtiskos Romas līguma grozījumus. Vienotā akta mērķis bija izveidot īstu iekšējo tirgu līdz 1993. Gadam, pamatojoties uz brīvu preču, cilvēku, pakalpojumu un kapitālu apriti, ko neierobežot ne tarifi, ne arī kādu citu šķēršļu. Gadā Eiropas komisijas priekšsēdētāja Jacques Delors izvirzīja par komitejas vadītāju, kuras pētījuma rezultātiem bija jākļūst par Maastrichtas līguma pamatu. Delors ziņojums paredzēja pārēju uz ekonomikas un monetāro savienību 3 posmos. Pirmajā posmā uzsvars tika likts uz ciešāku centrālo banku sadarbību. To apstiprināja 1990. Gada 1. jūlijā, kad pilnībā tika liberalizēta kapitāla aprite Eiropas kopienā. Pēc tam 1992. Gada 7. februārī Maastrichtā parakstīja līgumu par Eiropas savienību. Tajā tika noteikti ekonomikas un monetārās savienības pamatprincipi un tās turpmākā izveide un darbība. Saskaņā ar līgumu 2. posmam bija jāsāks 1994. Gadā. Šajā stadijā bija jānotiek ekonomiskajai konverģencei, kā arī jāizveido iestādes un procedūras tās īstenošanai. Līgumā noteica konverģences kritērijus, kur jāievēro dalību valstīm, lai tās varētu uzskatīt par gatavām ieviest vienoto valūtu. Otrā posma laikā izveidoja Eiropas monetāro institūtu,
Tas sāka darboties 1994. gada 1. janvārī Frankfurtē. Eiropas monetārais institūts veica visus priekšdarbus, lai Eiropas centrālā banka varētu uzņemties atbildību par monetāro politiku. 1998. gada maijā Eiropas Savienības valstu vadītāji un finanšu ministri tikās Briselē, lai izlemtu, kuras valsts sasniegušas pietiekamu konverģences līmeni un var piedalīties monetārajā savienībā. Viņi iecēla arī pirmo Eiropas centrālās bankas prezidentu Vilēmu Doizenbergu, kā arī izraudzījās pārējos pirmās valdes locekļus. Eiropas centrālā banka dibināta 1998. gada 1. jūnijā. Tā stājās Eiropas monetārā institūta vietā un pārņēma tā biroju Frankfurtē. Eiropas centrālā banka kopā ar visām Eiropas Savienības dalību valstu nacionālajām centrālajām bankām izveidoja Eiropas centrālo banku sistēmu. 1998. gada 31. decembrī pusnaktī dzima eiro. Valūta kurs valstīs, kuras ievies eiro, tika neatsaucami fiksēti. La commission calcule la valeur dans chacune des monnaies nationales de l'Union. Trešais posms sākās 1999. gada 1. janvārī, kad tika ieviesta vienotā valūta un Nacionālās centrālās bankas nodeva atbildību par monetāro politiku Eiropas centrālās bankas padomes rokās. Pēc trim gadiem, 2002. gada 1. janvārī, ar plašām svinībām apgrozībā tika laistas jaunās banknotes un monētas. Cilvēki stājās rindās pie bankomātiem, lai pirmie saņemtu jauno valūtu. Trīs gadus eiro bija bijis banku, uzņēmumu un finanšu tirgu oficiālā valūta. Bet tagad tā piederēja visiem.